Agnis Graudovs, mežs, sitī un makam. Agro mežsaimniecības Zviedrijā. Piesaušanās vienām no lielākām agro mežsaimniecības saimniecībām. Šī pēc būtības ir specializēta graudkopības saimniecība, kur apmēram uz kādiem 200 hektāriem viņi audzē daudz dažādas graudaugu šķirnes, pamatā vēsturiskās paši tais miltus, pārdot to savā veikaliņā un arī, protams, pārdot to lielajā tirzniecībā. Kā daļa no saimniecības, kas ir tuvāk pie mājām, kaut kur apmēram 8 hektāru platībā, sastādīts ābeles rindās starp graudaugiem, lai diversificētu ražošanu. Ābeles ir stādītas 4 metra attālumā viena no otras. Starp rindām ir 20 metra attālums, un pa vidu ir tā 16 metrīga zona, kurā ir divas sējmašīnas braucien, lai varētu iesēt graudus. No pābelēm katra puse ir 2 metri atstāti brīvi, kur ko nesēja, un tas ir tāda tehniskā trasa, kur var veikt rindstarpu apkopšanu. Pamatā viss ābeles ir stādīts uz M111 pocām. Viņiem bija ar mēģinājumu uz M9, uz P9 laikam, par to izstāstīšu vēlāk, kāpēc nesanāca. Te ir problēmas ar ūdenšurkām, kuras nograuž saknes. M111 ir izturīgāks, jo te nav nekādas spalaras un mietiņi. Stādīts ir viss stādījums 2020. Gadā, un te ir kādas 30 dažādas šķirnes. Pagājušajā gadā bija pirmā komerciālā raža, un no 1000 ābelēm ieguva precīzi 1 tonu, mazas kociņa, augstu kvalitātes ābolu, ko arī pārdeva vietējā veikaliņā. Tātad te var redzēt, ka visas stādījums ir veidots pēc tāda rindu principa. Pamatā lielāk visas rindas ir virzienā no ziemeļiem uz dienvidiem. Te pa vidu sanāk laukam vidū tāda ieplaka, kas ir zemākā vieta, kas kalpo arī kā pie viena tāda salna gabata, jo te var redzēt tur augšā. Tanī pusē ir tāds kalniņš. Uz mājām ir kalniņš, un te ir ieplaka. Tā kā te ir viņa arī drenēta, tad viņa nav ļoti slapja. Vienīgā neērtība šo ieplaku ir tā, lai veiktu pilnīgu apsēšanu, tad šitās rindas tiek braukātas kareniski, un tā kā tā ieplaka ir perpendikulāra rindām, tad tur ir jābrauc šķērseniski, un tas sanāk bišķi vairāk braukt ar traktoru. Tātad ābeļi, starp ābelēm arī visur tiek apstrādāts, tas ir vajadzīgs, lai ierobežot peļveidīgos grauzējus, un tur ir tāda speciāla frēze, kur arī to augstni apstrādā, vienīgā neapstrādātā daļa pietiek pie paliek pie kociņa. Ķimikālijas šeit nelieto, jo tā ir bioloģiskā saimniecība, jo kopš 1995. Gada te netiek lietot nekādi herbicīdi, insekticīdi vai kaut kas tam līdzīgs, un uz 200 hektāriem var ļoti mierīgi visi audzēt, un arī ābeles tiek audzētas bioloģiskā veidā. Nu, te var redzēt, ka apstrādājot tās saknes, te kaut kur tas arī redzēt, šitas te pocāms kaut kur ir ievainot sakni un dod sakniņus. Var izmantot tālākai pavairošanai. Tie ābeļu vainagi te šobrīd ir tik tādi bišķiņi pusveidoti, bet tā pamata doma, kad viņas veidos tā, lai viņi iet šādā veidā gar rindām, lai viņi īpaši plaši neaug uz sāniem, bet vairāk viņiem ļaut augt savā starpā, lai viņi aizaudzē. Protams, tur līdz šim brīdim nav, tā kā te bišķiņi ir izmēģinājums, nav atbildēts jautājums, kā tām ābelēm būs stabilitāte, iespējams, tur būs jāveido arī kāda špalera. Te ir tāds piemērs, kad kas notiek, ka tās ābeles saknes tiek apgraustas, tas kociņš tā kā aug, tā kā neaug, un kā var pakustināt, to var redzēt, ka viss tā zeme kustās, un ka tam kokam nav tādas riktīgas saknes, jo tās saknes ir nograustas. Bet kopumā paejot par rindām, var redzēt, ka pa lielām visi koki ir daudz maz veselīgi, ziedoši. Un tā ūdenžurka problēma ir kaut kur lokāla, un ja kaut kas ir jāpazaudē, tad iespējams tā varētu būt, kad nākotnē jādomā par kādu
pocēlumu izmaiņu, vai varbūt arī var palikt pie tā paša. Daudz lietas te ir tādas, ko laiks arī rādīs. Abels augsta te ir samērā tāda smaga mālaina, un tas stādīšanas tehnika bija tāda, ka stādīja ar urbi, stādīja pavasarī, izurba 30 cm diametrā, kaut kur pusmetru dziļu caurumu, ielika iekšā kompostu, bedras dziļumā, lai tas koks saknes augtu uz leju, un tad pa virsu izmantoja to pašu zemi, un iedēla nedaudz organisko mēslojumu, tieši to pašu, ko dod graudiem, tas ir kādi speciāli atlikumi no dažādas iesalu alus rūpniecības, kas ir kā bioloģiskais mēslojums. Abels arī pa laikam tiek laistīts, kad ir bezlietas periodi, tad ar to pašu cisternu, ar ko laistu bioloģisko mēslojumu, tur vienkārši iesūknē ūdeni, un tad to visu augļdārs katru kociņu var bagātīgi aplaistīt. Viena no lielākām investīcijām saimniecībā, kad to veidoja stādījumu, bija žogs. Un jau te ir tomēr samērā daudz stirnas un zaķi apkārt. Tad, lai zaķi netiktu iekšā, palēja vēl tam žogam pielikt tāds, laikam ir vistu siets, kā papildus sietiņš ar smalkām acīm, kur nekas netiek cauri. Un žoga augstums ir kaut kādā metrs 80. Pa virsu var uzlikt lenta, bet tā padās pa reizēm kāda stirna pamanās pārlekt pāri. Un aputekstēšanai tiek turēts bites. Bites te, nevar redzēt smuki, lidinās no tiem putaplastas stropiem. Te tiek iegūts arī medus, kurš tiek pārdots uz vietas saimniecībā. Te var redzēt, ka tā ainava apkārt augļdārzam ir samēra atklāta. Tur ir tāda atklāta laika, lauka ainava, un viens no tādiem nākotnes izaicinājumiem ir kādā veidā atrisināt vēja aizsargstādījumu, lai nav tik liela vēja bojājuma. Arī ēkām reizēm kaut ko nopūšu, lielākais vējš ir bijis laikam 48 metri sekundē, kas izklausās ļoti daudz, bet pie tā varbūt viņš ir bijis vēl stiprāks, jo saimnieks teica, ka nav varēts nomērīt, jo tas vēja mērītājs ir aizpūst pa gaisu. Un te ir sastādīti tie B9 pocēlumi gar žoga, jo uz lauku viņus nevar audzēt, jo tur vienkārši viņus nograuž un gāž apkārt. Te vismaz var piestutēt, un viņi kaut cik stabili stāv. Un šādi izskatās ziemai lauks pēc 30 gadus no Miglots ar nevienu ķīmisko auga aizsardzības līdzekli. Te nav iznīcināts nezāles, jo tā ir bioloģiskā saimniecība uz 200 hektāriem. Šobrīd tā tehnoloģija ir to, ka graudaugus sēj ar cameleonu sistēmu ar 25 cm attālumā stādot tās rindiņas, un vieglā veidā modificējot to sējmašīnu, tās rindstarpes tiek arī irdinātas. Tur vēl ar tiek, protams, iesaistīts gudrāks tehnoloģijas, tur ir tāda speciāla kamera, kas nolasa tā, lai tā mašīna brauktu precīzi starp rindām un netiktu skārtu. Šķirnes tie tiek kalotēti ļoti daudz tāds vēsturiskās šķirnes, tur daudz rudzi kvieši un vēl vēsturiski augu, kuras latvisko nosaukumus diemžēl nezinu. Un dažiem tie salmu garums mēs būt līdz augstums līdz 2 metriem. Tamērā daudz salmu netiek iegūti, viss tiek iesmalcināts un ielikts apakšā augstnē. Un pēc tiesas nezāļainības tu neizskatās, ka tas būtu super traki. 20 gadus vai 30 nemiglots lauks, vienīgā nezāle, ar ko viņi tā kā riktīgi nevar tikt galā, ir rūksnes, tad tās viņi izravē ārā rokām. Saimniecībā ir pašiem savs elevators, un kas te ir visinteresantākā daļa, kad caur šito te sijātāju tiek atšķirotas arī nezāļu sēklas, kaut kāda daļa laikam var redzēt šitās te mazās melnās. Un interesanti, ka tās nezāļu sēklas arī ir produkts. Viņi pa kaut kādām 6 kronām kilogramā tirgo tās nezāļu sēklas kā putnu barību.
Tas ir tas saimniecības veikaliņš. Te tiek tirgot produkti, kas tiek ražoti uz vietas saimniecībā un kaut kas no apkārtnes. Tad lielāko daļu aizņem ir dažādi graudaugi, graudu produkti. Un tā tas saimnieks var pārdot vietējiem iedzīvotājiem tas, ko viņi tā kā varbūt nevarētu dabūt. Tik vienkārši ekoloģisks produkts, kas izaudzēta patās blakus. No viņa graudiem viņš tiek taisīt arī, kas ir ar viņa saimniecības zīme, ir taisīti makaroni, sausās maizes un dažādi citi ekoprodukti. Ir kaut kur ar ledusskapis, kur ir dažādi saldētie produkti. Ir medus un sulis, kas ir ražots te patās blakus. Un interesantākais, ka šeit ir arī pašapkalpošanās sistēma. Cilvēki, lai iet veikalā, viņiem ir jāievad identifikācija, viņas tiek identificēti. Un tad viņi paši var arī pēc tam apkalpoties un pa visu samaksāt. Un tā tad smuks mašas lauku veikaliņš pie palielas pilsētas var funkcionēt. Un ir dažāda ienākuma bāze zemes īpašniekam. Tā, un tad bija tās nelielas ieskats bioloģiskā saimniecībā Zviedrijā, kas ražo daudz samērā graudus saviem 200 hektāriem.